Oskar, divas dažādas dienas, divas dažādas pretinieki, divas dažādas iznākumi. Kā tu vērtētu šodienas mača gaitu un vai viss atbildi tā kā ir rezultāts parāda? Es domāju, ka rezultāts parāda to, kā spēle arī gāja un tas atspoguļo noteikti to spēles gaitu. Šodien noteikti varējām pamācīties no Cēsīm kaut kādas lietiņas un visas saspēles domāšanas ātrumus un piespēļu kultūru un vispār kustību kā tādu. Ja, un tā kā treneris mums teica, uz to mēs arī ejam un šobrīd varam mācīties no tā un paņemt tikai to labāko. Vai varbūt nebija vakar tad pašapmierināt, kad maksimālais labākais paņēms 3 punkti pret tiešo un šodien varbūt var vieglāk iziet uz maču? Un tas, kā tu teici, kad cits pretinieks, protams, arī un vakar arī nedaudz mēs bijām svaigāki, varbūt arī un emocijas bija, un šodien kaut kā likās tās emocijas ir nedaudz kaut kā palikušas arī vakardienā, un bišķi varbūt izlikuši vakar pa daudz, nezinu, kaut kā šodien nebija arī soliņš, nebija tāds aktīvs, un tas arī laukuma atspoguļojās. Vakar izskatījās, ka arī tā dinamika un ātrums bija šodien vairāk pielāgojoties pretinieku spēles manierai, vai bijāt spiest pielāgoties, kā šodien tā spēle? Tā bijām, protams, spiest nedaudz zemāk nosēsties vairāk no aizsardzības, jo lai tiktu pret šādu pretinieku uzbrukumā, ir tiešām jānostrādā aizsardzību labi, un tad mēs varam domāt par uzbrukumu, tāpēc jā, nedaudz zemāk bijām nekā vakar. Nākamā nedēļas nogala atkal divas cīņas jau skatāties uz tām un kā jāveido spēlē būt maksimāli labākais rezultāts. Es domāju, ka jā, vērtēsim, skatīsimies video, analizēsim, kā spēlē pretinieks un paņemsim var labāko no šīs spēles. Un, es domāju, rezultāts būs viss ok. Vajadzētu būt pie savas spēles.